Dziesminieces Austras Pumperes piemiņai izveidotās Austras istabas vadītāji Inese Muižniece stāsta, ka jauno dziesminieku konkursam pieteikušies 16 dalībnieki, no kuriem daļa atbraukuši pat no Latvijas otrā gala. Līdz šim līdzīgos koncertos piedalījās nevairāk kā 4 dziesminieki, bet šogad viņu skaits beidzot ir pieaudzis. Kas pēc Muižnieces domām skaidrojams ar vēlmi iegūt balvu, iespēju ierakstīt vienu no savām dziesmām ierakstu studijā. Šo iespēju ieguva dziesminiece Guna Grote Majote no Salacgrīvas. Atbraukt divas dziesmas nodziedāt otrā Latvijas galā, bet liekas, ka tas ir tā vērts. Satikt visus šos pašos cilvēkus, kas arī spēlē ģitāru un dzied un iedvesmoties. Dziesminieks esmu diezgan nesen, gadus divus, un es rakstu savas dziesmas. Un tas ir tā kā pašizpausmes veids piedalīties dažādos konkursos, koncertiņos un uzstāties, kur ir iespēja. Es redzu lakoņus, kas lādi slīd uz dusu. Es dzirdu kastaņus, kā zari lādi rīs. Es esmu sapratusi, ka Latvija ir dziesminieku bagāta zeme. Un mums vienkārši ir tusciņi jāpalīdz viņiem iznāk tādā projektora gaismā. Ar to balvu ir tā, ka gribējās, lai nu, vismaz vienam kaut kas, nu, kādu vienu izcelt, varbūt vairāk, vai kādam vienam iedot kādu balvu, lai nu, tā būtu tāda labāka sajūta, un varbūt ir kaut kāds mērķis censties, varbūt, motivēt. Vai motivēt, varbūt, ja. Bet tas katrā ziņā nav tāds, šis pasākums ir, lai iedvesmotu, nevis lai kritizētu. Liepājā par godu Austrai Pumperei, kura iesākusi pilsētā dziesminieku subkultūru, martā norisinās vairāki koncerti. Iesmaksa ziedojumi, kas tālāk tiek novirzīti atrastajiem Pumperes aptuveni 24 nepublicēto dziesmu izdošanai. Meklējot šīs te Austras arhīvā, daug kāds, teiksim, jā, es vispār meklēju kaut ko citu, bet video materiāls, bet es atradu vienkārši, kad ir šāds CD, un tur ir bez nekāda uzraksta, kas tur īsti virsū, ja, ir 92. Gada ieraksts. Paklausos un saprotu, ka tā ir visa 4. Programma, ko mēs tagad mācamies un ko mēs nebijām liela daļa vispār dzirdējuši, kā Austri izpildi šīs dziesmas. Inese Muižniece stāsta, ja paši Austras bērni nav dzirdējuši atrastās dziesmas, tad tas tiešām esot ļoti vēsturisks un vērtīgs materiāls, kurai izdošana būtu ieguldījums Latvijas kultūra vēsturē. Anna Jakštaigars, Breč TV, Kurzeme.